Arvien biežāk ekonomikas transformācijas un izaugsmes kontekstā runājam par nepieciešamību Latvijai piesaistīt papildu investīcijas un, protams, noturēt esošos investorus. Taču nemazāk bieži nākas secināt, ka ir visai daudz lietu, kas jāuzlabo, lai ārvalstu kapitāliem būtu interese šeit ienākt un palikt. Cik pievilcīga Latvija ir investoriem un kāpēc tomēr mēs atpaliekam no kaimiņiem? Par iespējām sniegt vajadzīgu atbalstu gan pašmāju uzņēmējiem, gan pozitīvi pievērst investoru uzmanību, jautāsim EY partnerim Baltijas valstīs Gunteram Krolam. Labrīt. Labrīt. Kā jūs teikt, cik tad īsti pēc jūsu secinājumiem tas Latvijas pievilcīgums ir liels, vai viņš ir, tas ir kāpjošs, krītošs, jo indeks ārvalstu investoru pievilcības indeks, nu tā pārāk labu ainu nezīmēja. Jā, rezultāts nav izcils. Jāsaka arī piesaistīto investīciju projektu apjomu ziņā, kas ir 32 projekti iepriekšējā gada laikā, ir labs rezultāts, stabils tieši tikpat, cik iepriekšējā gadā. Tomēr Latvijas pievilcība samazinās, un to atzīst arī investori relatīvi pret citām valstīm. Un tā tendence viennozīmīgi nav laba, jo investīciju kapitālu ekonomikā mums vajag priekš izaugsmes. Vietējā kapitāla mums nav pietiekoši, un ārvalstu kapitāls tiešām ir nepieciešams. Un, ja mēs skatāmies gadu griezumā, tad uzkrājošās investīcijas tiešām nav pietiekošas jau kopš 90. Gadiem, ja mēs paskatāmies. Tas kapitāla apjoms nav izaugsmi nodrošinošs pietiekamā apmērā. Kas ir tie faktori, kas to galvenokārt ietekmē? Protams, viens noteikti ir ģeopolitika, bet arī ne jau vienmēr mēs uz to varam atsaukties, jo kaimiņi jau diezgan līdzīgā situācijā šajā ziņā. Es varbūt uzsvērtu divus elementus šoreiz. Viens ir valsts vēlme piesaistīt ārvalstu investīcijas, un mēs redzam, ka kaimiņu valstis daudz veiksmīgāk investē šajā jautājumā, lai piesaistītu ārvalstu investorus, daudz aktīvāk un uzmanīgāk vērš uzmanību, lai notiktu šis investoru piesaistes process. Un tas ir, tā ir tāda politiskā prioritāte kaimiņu valstīs. Latvijā tā prioritāte kādu laiku nav bijusi. Es gribētu teikt, ka Latvijas attīstības aģentūra un it īpaši Rīgas investīcija aģentūra ļoti labu darbu veic. Tomēr tā nav prioritāte politiķiem līdz šim bijusi, lai piesaistītu šīs investīcijas. Jūs minat to, ka līdz šim nav bijusi, bet par ekonomikas transformācijas skaļajiem saukļiem mēs salīdzinoši nesen tā papildu vēl enerģiju dzirdējām politiķi runās. Vai investīciju jomas regulēšana vai attiecīgas pievilcīgas vides radīšana ir tāds ilgāk termiņa jautājums, kur atbalsts, kamēr tā sasniedz mūsu un kamēr mēs ieraugam rezultātus, jāpēc zināmam laikam ir, ka tagad, ja mēs sākam darīt, tad mēs tikai pēc laika redzēsim efektu. Viennozīmīgi. Tam ir tāds novēlots un uzkrājošs efekts, ja tā var teikt, šādām darbībām. Ja mēs skatāmies, Latvijas tēls ir ļoti cietis starptautiskā vidē dažādu skandālu rezultātā, un tas tēls vēl līdz šim nav salabots. Un es pat ņemtos apgalvot, ka puse no tā tēla zemā līmeņa šobrīd ir objektīva, bet otra puse ir tiešām valsts pūles uzlabot šo tēlu daudz labākā līmenī, kuras arī droši vien nav pietiekošas pašreizajā brīdī, jo salīdzinot ar mūsu kaimiņiem igauņiem, es teiktu, viņiem tas tēls varbūt ir divreiz labāks nekā objektīvā realitāte. Bet Latvijas... Bet kur tad tur vairāk, teiksim, no jūsu skata būtu jāieguldās? Vai tiešām tēla labas PR informācijas došanā par mums vai tomēr tajā reālajā būtības salabošanā, kā mēs zinām, gan banku kreditēšana un dažādi citi vēl investīciju vidi, iespējams, bremzējoši nosacījumi arī pastāv. Reāli. Vienlīdzīgi jālabo ir gan realitāte, gan arī tēls. Ja mēs salīdzinām, piemēram, arī likumdošanas sakārtotību, piemēram, atjaunojumu energoresursu jomā, ja mēs paskatāmies uz investoru, kurš gribētu ieguldīt Igaunijā, Latvijā vai Lietuvā, es ļoti labi saprotu, kādēļ viņi iet uz Igauniju vai Lietuvu, nevis uz Latviju pašreizējā brīdī. Un šie izaicinājumi tiešām, teiksim, ir tie, kurus var valsts un valdība ietekmēt un saim šīs sakārtotības ziņā. Kā jau jūs teicāt, to efektu var just pēc laika. Līdz ar to gribas jautāt, kā jūs šobrīd saredzat, teiksim, esošās valdības vēlmi, retoriku, vai mēs esam kaut kādā virzienā uz augšupeju, vai tāda pamatota redzējuma tam nav? Tas, ko mēs pašreiz baudam, ir rezultāti no 10 gadus agrāk pieņemtajiem lēmumiem vai neveiktajām investīcijām.
šajā jomā, un, diemžēl, tā iekavēšanās noķert to būs ļoti, ļoti grūti. Pašreizējā valdība, es teiktu, nav deklarējusi, ka investīcija piesaist būtu īpaši augsta prioritāte. Tas nav šādā, teiksim, nav paziņots, nav arī darbos stiprināts un investēts investīciju piesaistas institūciju daudz spēcīgākā būvēšanā un attīstīšanā. Varbūt tādi vienkāršos vārdos pāris no jūsu puses uzdevumi vai mērķi, kam būtu intensīvāk jāpievēršas, jo es pats esmu norādījis, ka tagad konkurence par katru investoru eiro tikai pieaug, ņemot vērā, ka papildu pūles ir vajadzīgas, lai pievilinātu un noturētu esošos. Es varbūt sāktu ar šo pašu tēlu jautājumu, jo tas ir vieglāk risināmais un objektīvi tur ir tā problēma šobrīd, kā investoru uztver Latviju pārāk dramatiski, jo arī mēs paši mēdzam būt pārāk paškritiski, cik bēdīgi pie mums ir atsevišķos jautājumos, bet otrs ir tiešām investīciju deklarēšana kā prioritāte un mērķtiecīgi attīstīt un piesaistīt šos investorus gan konkrētiem projektiem, konkrētām nozerēm un veltīt tam pietiekoši daudz arī cilvēku resursus un investīcijas no valsts puses, kā to dara mūsu kaimiņu valstis. Kā jūs teiktu, lai cilvēki arī saprotu, kas ir tas, ko mēs zaudējam ar šo savu atpalicību vai ko mēs neiegūstam, gan kā valsts, gan varbūt kā katrs valsts iedzīvotājs individuāli? Plašā definīcijā tā būtu ekonomiskā izaugsme, ko mēs zaudējam, bet praktiski, kā katrs to var just, ir tiešām algu līmenis, ienākumu līmenis, mūsu turības līmenis kopumā valstī, samaksātie nodokļi, galu beigās arī visa infrastruktūra, kas var tikt uzturēta gan medicīna, gan izglītība, gan transporta infrastruktūra. Līdz ar to valsts labklājība un izaugsme ir tiešām atkarīga no tā, cik veiksmīgi ir bijis investēts un kādu atdevu šīs investīcijas sasniedz. Un, ja mēs nebijām investējuši 10 gadus iepriekš, un jāatzīst, ka iepriekšējā krīze bija nodarījusi tādu ļoti lielu ļaunumu pārliecinātības ziņā uzņēmējiem, jo uzņēmēji tiešām toreiz investēja daudz mazāk aizņēmās no bankām kredītus, lai veiktu šīs investīcijas. Līdz ar to tā izaugsme kumulatīvi, uzkrājoši, ir diezgan atpalikusi, salīdzinot ar mūsu kaimiņu valstīm. Un, vai to var glābt ar vienu lēmumu, ar vienu gadu lēmumiem? Nē, var būvēt to mozaīku pakāpeniski un komponentes sakārtot, lai pēc 5 vai 10 gadiem tomēr tā izaugsme būtu vienā līmenī ar